Kā jaunieši? Prieks redzēt jūs pēc nedēļa brīvdienas aklu slēpēm. Darbosimies iesākumā šeit tās patās pa šo te gar ceļu, pa šo līdzinumu, jā. Uz to pusi braucam slicolītī. Tai galā pie būdiņas griežamies apkārt, kāpam iekšā sliedītē un atkārtojam klasiskos soļus. Pašlaik, ko kā mākam, tā braucam, jā. Lūdzu, aiziet, atceramies, kāda ir distance, jāievēro vienam starp otru, jā, nesteidzamies. Un galvenais cenšamies slīdēt, izmantojam slēpīti slīdēšanai, jā, slīdam. Necilājam kājas tā kā stārķi, bet slīdam uz slēpītes, jā. Tepat tā saka, paliekam, tur, kur sākāt, jā. Labi. Paliekam uz vietas. Jā, viens sakal blakus otram. Braucot slicolītī, atceramies, ka slēpīti domā tāpēc, lai uz viņu slīdētu. Jā, tad slīdam. Un tā, kas taisam solīti, cenšamies tā kā lekt prom no tās kājas, kur tūlīt beigs slīdēt. Jā, atcerieties, ko kājas beigs slīdēt. Lecu prom, jā. Un netaisam šo te tā kā dzērus pa puru, kad ejam, jā. Nav. Cenšamies pielikt slēpīti klāt. Dancojam uz slēpēm, jā. Aiziet meitenes droši. Un mēģinam slīdēt. Un atceramies vienu lietiņu. Tā, kad mēs tos vienlaikus soļus taisam, jā, tā skaties. Es skatos uz priekšu. Augums noliecas, jā. Bet es pats neliecošu tā te, jā. Tā nē. Tad augums noliecas, jā. Un kamēr es slīdu, tikmēr es cistiļos augšā uz nākošo soli. Jā? Mēģinam. Un asa kustība. Un asi. Vairāk vika noliecies. Labi, Ralf, ļoti labi. Tie, kam labāk slīd, labāk pagaidat. Drusk, kamēr iepriekšējais aizbrauc tālu prom. Un, Sindija, nolieciies. Viduklītī, nolieciies. Cēgalos neturpjamies. Un tā paslīdam. Slīdām. Asī. Asā kustība. Necilājam kājiņas, necilājam. Izveidojam pusaplīti. Smuki, draudzīgi sājam kopā visi. Izveidojam pusaplīti. Tā. Vika, nu kas tad, nu? Tad slēpojot, ka mēs slēpojam slicolītī. Arī tas ar klasiskiem soļiem attiec. Mēs kustību varam uztaisīt šādā te veidā, jā, lēnām. Bet to pašu mēs varam iztaisīt asi. Jo jūs šo kustību asāk izpildīsiet, jo jūs ilgāk slīdēsiet. Jo jūs ilgāk slīdēsiet, jo jūs ilgāk atpūtīsieties. Jo ilgāk atpūšos, vairāk sagalvāju spēkus. Mazāk reizes strādāju, jā, tad iedomājieties, ja jūs uz 10 metriem stumjoties, izteistat 10 reizes, jā? Vai jūs izteistat 6 reizes? Uz 100 metriem tās ir 100 reizes, attiecīgi 60, jā? Un tā jūs varat sarēķināt, cik jums daudz spēku vajadzēs. Jā, tad slīdot, tad arī, jā, tad asa kustība rociņām. Vienalga, tā ir klasiskais solis vai slidsolis. Asa kustība ar rociņām, jā? Akcentējam šo te, hop, rītam virsū. Tā, tagad klausieties. Stumjamies!